Pavadījuši šovā 14 nedēļas, rīt jaunie mūziķi atgriezīsies reālajā dzīvē. Tāpēc pēdējās dienas viņiem pagājušas tādās kā vaissirdīgās sarunās ar uzticamo Hari. Gandrīz kā grēksūdzē atklājas izslēpeni vārītas ziepes idus mūsu plūdi. Nu, es pirmajā dienā biju tā, ka man es tiktu tajā vipiņā un es biju nopirst čipšus. Un man bija čipsi un vienkārši te nebija to ēst nemaz tik daudz ko. Un es biju iekšā vipiņā un noslēpies un ēdu viens pats čipšu paklusot, nevienam nezinot. Nu vienīgais, kas vēl, protams, man bija reizēm šeit, nu, alkoholiskie dzērieni reizēm iekšā, bet nu tas jau... Reizītēm skapītī bija pasaules. Jā, skapītī, nu tur jā. Neskaitot nesankcionētu balzām lietošanu pēc ejas veselības uzlabošanas dēļ, nekas cits nav. Nolūkos, jo, bet zini, kā jā, ar to balzām ir. Pat nevar manīt, kad viņi pārāk priekpilnē uzdzīvē. Nē, man nav bijis nekad tā, ka viņi pārāk, nu, nav bijis, ka pārāk uzdzīvē. Šeit jau bija tāda momenta, ka nevarēja izgulēties, un es gāju gulēt no rītiem. Un reāli, Hari, tu liki tādu muzonu, kad vienkārši nevarēja izturēt to, un es domāju, bļā, viens kaut tās stumbas uzprākt, vai es domāju, ja tu man būtu priekšā, es nezinu, ko es tiem izdarītu, jo haidī. Jā, apmēram tas varētu būt katru dienu pirms deviņiem. Pēdējās 5 minūtes pirms deviņiem, jā? Es, jā, tas brīdis, kad man ir zobs uz tevi. Skaidrs, ka kašķi un dusmas izzudīs, bet ir arī šis tas, kas neaizmirsīsies. Es nezinu, kāpēc man pašlaik viss šos asociējās ar dziesmu Uguns kā gaisa. Varbūt tas ir tāpēc arī, kad mums bija pirmā dēļ, mēs kopā nebijām ar Puži, ka mēs dejojām un Cālītis atvadījās tajā vakarā tieši no mums visiem. Es man pēdējā mēneša laikā mans tas košākais mūzikums ir tas, kad es satradu savu, kā teikt, otro pusīti un es tikai pateicos šovam. Nu, smieklīgi ir. Vienmēr, kad es esmu šeit savārījis kaut kādu ziepes, man liekas, tas ir bijis diezgan smieklīgi. Es jau tāds miermierīgs, miermīlīgs cilvēks esmu, un man pašam liekas dīvaini, kā es tāds mierīgais autors ar savārīt tādas lielas ziepes. Es noteikti atcerēšos pirmo nedēļu, ka mums visiem bija pilnīgs šoks, ka mēs dabūjām pirmo vietu. Protams, man atmiņā paliek ar Sabīnu, ka mēs džakūzī sēdējām. Es viņai no vāzes rozes dāvināju, ka mēs tam gājām zakt akardio un ka mēs tur nācām un dzērām tu šampanieti un ārdījāmies un tad aizgājām gulēt tikai ar rīta ausmu. Tas bija tāds viens no spožākajiem mirkļiem arī tieši šeit šovā. Jā. Protams, pati Sabīne. Jā, tā viņiem paskrēja šis laiks, un tagad viņi ir gatavi ieteikt to izbaudīt katram. Tāpēc, ja tu esi muzikāls, gribi būt tikpat populārs un piedzīvot visu, ko piedzīvojuši viņi, tad pirmdien, 19. Decembrī, esi Rīgā Elijas ielā 17. Pulkstens 10. Sāksies atlase Okartes skatuves šova otrajai kārtai. Tātad pieredze divietas! Es domāju, ka tā ir šī visa pasākuma. Viena ir jānāk šeit. Kas! Nāc ir pieteikties jaunā!